Vasara ir tik īsa, bet tajā ir tik daudz svētki, ko svinēt. Piemēram, sestdien Mudītei bija vārda diena. No rīta viņa sakāvās ar suņiem, kaut ko nav varējuši sadalīt, nevar saprast, kurš kuru gribēja pāraudzināt. Mudītei par godu mēs nokūpinājām zivis, joks. Mudītei zivis negaršo, suņiem zivis arī negaršo, tāpēc viņi labprāt izvēlējās pagulēt šo skaisto vakaru. Mudīte priekšroku deva kaķu barībai istabā. Tur ir pilns ar vitamīniem un vispār ļoti garšīgi, visiem garšo kaķbarība. Svētdienā mēs devāmies tepat Jaunmāra upes vidū uz ļoti, ļoti skaistu ezeru, kur bērnībā braucu ar riteņiem, tagad jau ar mašīnu. Tur ir tāda forša vieta, kur var noīrēt mājiņas un sēdēt pie paša ezera, cept gaļiņu vai zivītes atkal un vienkārši baudīt vasaru. Baudīt skaistu vasaras dienu, var peldēties, var bučot pīles, var atkal peldēties, var vienkārši sēdēt un priecāties, cik skaista pie mums ir daba, un žēl, ka vasara ir tikai 3 mēnešus, un arī šī diena pagāja, un rīt atkal jauna darba diena.